Čau, skatītāji, šodien pie mums ciemos. Jūs jau paši redzat Latvijas niknākais, viss niknākais cilvēks Adis Kijops. Čau. Čau, veicu. Klausies, tev baigi daudz jaunumu pēdējās nedēļas laikā, tu esi tavs vārds zeltnajā presē parādās visu laiku. Pirmkārt, tu biji pārģērbies pa sievieti, piedalījies kādā šovā. Nu, jā, es dzemdināju Latvijā jaunu tēlu Kijopčitu. Jā, pastāsti par šo šovu. Par Kijopčitu tieši? Jā. Nu, es domāju, ka Kijopčitu... Varbūt dzīgā vispirms apskatāmies, pēc tam okay, izstāsti, lai cilvēki redz, par ko tu biji pārģērbies. Kas to nezinu, varbūt nesaprotīs, kas tur vispār. Tieši jā. Tā, paskatāmies tūlītās. Visi kopā, hei un dēc, sāveic savu balsi meklējot, tikai savu balsi vienīgu. Pirms nedēļas tu biji pārģērbies par šo tēlu, izpildīju ļoti skaistu dziesmu, štālānu šovā, kā tev gāja tik tālāk kaut kur? Nu, redzēt, žūrija man nesaprata, ja, bet kā es viņam teicu, ka Latvijā ir jauka, lai Kijopčitu un Kijopu saprastu tā no sirds, ja. Nu, viņi tagad teica, jā, nu viņi saprat, kāpēc mēmā dziesma un kāpēc, nu, tā Kijopčita ar to mēmu un dziesmu, kā, bet, nu, ja paskatās Končita, viņa jau arī dzied tādas, nu, ar balsi tā no sirds dziesmas, vai ne, nu, tā kā, tāpēc arī tas tā varbūt bija lasīts kopā, bet tas galvenais, tas nav domāts tāds baigai nopietnībai, ja, un cilvēkiem, kuri drebošām varbūt rociņām dzeltenā prese ver vaļā, nu, tas tiem nav domāts, ja. Tas domās tādiem, nu, tā kā mēs, normāliem, ja, nu, kur saprot, ka tas ir joks un humors, un tas, nu, tas vienkārši prikals tādā vārdā. Tas bija vienkārši prikals, kas īpaši labi neveicas, pēc tam es lasīju nākamajās dienās ziņu portālās, ka tu esot uzbrucis Aigaram Grāveram. Tā tik nevar būt. Nē, nu, mums tur bija tāda... Tad viņš jau sasita to seju, ja? Nē, nu, es nezinu, kurš ir cits. Nē, seja man nav sasista, seja man ir tāda normāla. Nu, jā, protams. Nē, tur bija tā, ka es tā kā Elandam vairāk tā kā gribēju tā kā uzbrukt, ja varētu tā teikt. Bet klausies, Ralfs Elands šonedēļ nosinē 21. jubilēju, un tas būtu... Nu, tas viņa kā reizi dāvana. Dāvana Elandam jubilējā. Es vienkārši arī ietvītoju to tvītu, ja, kad Elandam viens jauks pa muti no manis, pīlādžogas pēriens, un viņam, cik saprot, tas patīk, viņš laikam to gaida, jo viņš arī retvītojas, to bija daudz. Jā, pats vēl tā kā mums baigi normāli. Bet ar to Grāver bija tā, ka mani draugi vairāk tā kā gribēja, kā arī bija rakstīts, gribēja Grāverim iemācīt caur dūrē mīlēt manu mūziku. Tā kā, tur. Bet, nu, tas viss tās, tas jau pie šovu piederās, vai ne? Tā, ja mēs pie šoviem, tad šodien atkal jauns šmucis sanākusi ar kādu citu televīziju, Latvijas televīziju, ko tie tev nodarīja? Ar lielo, nu, Latvijas televīzijas arī viņam varu publiski pateikt tiešām, nu, jūs nozagāt man šovu, ja, nu, kā es saku, ka, teiksim, es kaut kur ierodos, ja, automātiski ar savu ierašanos nozogu citiem šovu, ja, nu, teiksim, cilvēks taisa šovu, es ierodos, nu, viņam tas šovs pazūd par to, ka visa uzmanība ir uz maniem, ja. tad šoreiz vienkārši Latvijas televīzija nozaga man šovu jau, kā mēs arī visu uzfilmējām, ja, kā tur ir. Tas bija par raidījumu. Kāpēc esmu viens? Tas, okay, skaidrs. Jā, kāpēc esmu viens, ja, tur viss tika uzfilmēts, ja, un tur nebija nekā īpaši. Pēversa, kā arī man prasīja, izņemot to, kas tur stringos gāja gulēt, ja? Bet to varēja nerādīt, ja? Tas jau varēja samontēt, kā tu gribi, tur materiāls daudz, ja? Praktiski, nu, tur bija viss tā iz manas dzīves, un, protams, ka arī, nu, reiķinoties to, ka tur arī tikai es piedalījos, bet arī bija otra puse, ja? Nu, kura pavisam, cik es zinu, viņi tā, nu, naprēja mutīt pavērt, ja? Nu, tā kā tad es domāju, nu, es nezinu, kāpēc tas nav palaists, bet tāpēc arī Delfos šodien, ir parādījies raksts, ka nu, es tā kā izaitu, nu vienkārši prasu Latvijas televīzijai, kāpēc nav mans raidījums, ja? Un tāpēc arī Delfi ļoti interesēti, jo viņi visu laiku ir kaut kādu jau man liekas, mēnesi ir zvanījuši un rakstījuši, teiksim, ja? Tad viņu zvanus ignorē, teiksim, attiecīgā persona, kas par to atbild. Un raksta arī, ja, nu, Delfi viņiem raksta, viņi neatbild, ja? Lai gan savus jaunumus, ja, saprot, tā sieviete vai vīrietis, kas tas sūta, ja, Delfiem, bet par mani, nu, viņi visi tā kā klusē, nu, viens nevar pateikt, nē, nu, es jau nefainotos, ja pateiktu, kāpēc argumentētu, ja, bet, nu, tāpēc mēs tā gribējam to publiski arī, lai, nu,
Varbūt viņi sadzirdēs. Patiesībā tu pareizi izdarīji, jo šis raidījums tāpa trīs dienas, taisnība. Tas ir trīs dienas? Tu biji jārezervē trīs darba dienas, un ne tikai tev, bet arī otram cilvēkam, vai jūsu draugiem. Tur bija iesaistīti kādi 20 cilvēku toču. Nu tas bija, jā, nu 17 uzreiz automātiski saskaitīja, ko es varu uzrakstīt, bet 20, jā. Reķinots, ka producentiem jau to taisīja neatkarīgie producenti, jā, viņiem tas ir raidījums, viņu baigo zaudējumu samērā nesa, jo jau tas ir trīs dienas. Vien tur benzīnā pa Latviju braukājot rēķinu, pat uz Aknīs te brauca, bet manas mammas viņa, ja, kur bija šaus pansionātā, tur bija brrr, riktīgi, ja. Un es atkal uz Aliju braucu, ja, nu, bet nu vispār, ja, un es arī kā fotogrāfs atteicos, ja, man bija pasāciens, ja, sestdienas dienā, un tur bija rēķini ļoti, ļoti daudz darba un veselības un darba tur bija daudz ieguldīts. Nu, vēl sakot, raidījums tika nofilmēts, nevien neaizgāja ēterā. Lielu zaudējumi? Nu, jā, es domāju, protams, jā, jau, nu, tas arī producentiem, ne tikai tas, ka man tur neparādīja, nu, man jau rāda visu laiku kaut kur, tā kā es baigi par to nepārdzīvoju, ja. Varbūt, kā es arī teicu tai meitenei, nu, varbūt viņa tiešām vai kaut kādiem tur draugiem, kas, nu, kas gribēja varbūt pirmo reizi būt televīzijā, ja, un pēkšņi nav, manas nav, nu, viņam liekas tā lielāka sāpe, ja, nu, jā. Kā tur iet vēl dzelt no preisa, tu pats ņem tos rakstus raksti? Nē, kā ir? Nē, nu kā, nu vienkārši man uzdot tāpat, kā tu man tagad uzdod jautājumus, ja. Nu tā es arī Tu cerās, ka varētu būt Latvijā ar kaut kāds saraksts Delfiem, piemēram, konkrētiem. Ja mēs pa Delfiem ir saraksts, kur viņiem interesē un tiem viņi regulāri seko līdzi, vienkārši sūta ziņas. Nē, nu, es domāju, ka, nu, teiksim, jebkura dzeltenā prese vai arī kaut kāda, nu, teiksim, parastā prese vai kas, nu, vairāk jau raksta un interesējas par to, nu, kas ir aktuāli cilvēki, ja, kas ir varbūt savādāki, kas nav vienmuļi, ja, nu, kas ir tādi, nu, kas atšķiras no tā pūļa, ja, nu, redz, arī Čaula atgal mani uzaicināja ciemos, tāpēc jau interesēja, ja, nu, tas jau tā ir. Bet vai nav tā, es atvainojos, es tev varbūt aizskaršu, bet, ka cilvēkiem vienkārši patīk ņirgāties par tiem, kas ir varbūt garā vāji, un cilvēki varbūt par tevi ņirgājas un tāpēc tev aicina. Ka viņi domā, ka tas ir pilnīgi jūtas un tā kā, nu, ņirgāties par, nu, cilvēkiem latviešiem vispār patīk tā kā, nu, par otru, nu, kaut ko atrast viņā kaut ko tādu, ja, un pēc tam tur Kiops kā kas, ja. Mm-hmm. Bet viņi zina, ka Kiops ir niknājis un tā un ņirgāšanās tas ir vienkārši tā ir šausmīgā interesē, ja. Bet nu varbūt ir kāds arī, bet tie, kas ņirgājās par otru, tie jau paši garā vāji, tā kā es domāju, nu, normāls vesels cilvēks nekad tur baigi neņirgāsies tagad par otru, tur teiksim, ka viņš tur bija sevišķi vēl kāds saka par garā vāji cilvēks. Nu man tā sajūta ir, ka tas jau parāda, ka viņš jau pats nu piedod man. Jā, es saprotu. Man liekas, ka kaut kas tāds notiek. Labi, viss, lieta taisam, ciet Delfs ar lielu blīkšu aiztais, viņas ciet. Kas tev muzikāli ir jauns? Muzikāli? Nu muzikā tagad praktiski nāk Ziemassvētki, ja. Nu, ir doma atkal jaunu Ziemassvētku dziesmu. Protams, kā jau, nu tādu jau normālāk, tad, kā saka, ko labais Kilps izpildīs, uztaisīt. Tad, nu, protams, atkal ir doma, teiksim, arī, nu, par to mēs tikko runājam, bet par Delfiem, bet arī, jā, atkal atgriezīsimies. Jā. Delfiem ļoti niknu fotosesiju pasniegt tikai viņiem, kas būs tikai pie viņiem, jā. Pagaidām neteikšu, kas tur būs, bet tā būs ļoti neķītrē, jā, bet, nu, tas varbūt atkal nav muzikāli, jā. No muzikālas puses pa vasaru... Klausies, kāpēc tev vajag tās neķītrās fotosesijas? Nu, kāpēc viņas taisi? Nu, pirmām kārtām, man arī viņas patīk, ja, un man arī cilvēki, nu prasa no manis, teiksim, ja, arī, nu, ka es teiksim atnāku kaut kur televīzijā, ko neviens negrib, lai, nu, Kijops tagad par politiku sāktu runāt, ja. Nu, nevienam to nevajag, ja, nu, priekš tām reklāmas kaimiņš jau ir. Un vienkārši grīt man arī piedāvāja, ka kaut ko vajag tādu, nu, tā, lai ir niknais, kā saka, ja. Un par mūziku runājot, jā, nu, pa vasaru, teiksim, es to pievērsos arī tādam tā kā trends stilam mazliet, teiksim, ja, un ir arī divi jauni gabali, tos var, pirmais ir YouTube kosmos, ja, YouTube kosmosā var atrast arī. Nu, tev ir mājaslapa www.sanskrievs.lvt, arī viss ir iekšā, vai ne? Nu, praktiski, jā, daudz, viss nav, bet nu, ir daudz, kas kaut kādi jaunumi, un bet nu bieži vien es pat noslinkoju kaut kādos savā profilā draugos vai YouTube'ais pirmais to ielieku. Bet tā mājaslapā, nu tas tā, bet nu nekas, es gan jau labošos un arī mājaslapā vairāk kaut ko likšu, bet nu tur var visu redzēt. Un jā, tā kā es saku, man tāds trends stils tagad arī tūs, jā, un jau tāpā jau divas dziesmas, un es domāju, ka nākošs gad arī tas turpināsies, nu, ka gribētos tādus, nu, tāds haus kaut kādu un dance tādu 12 vismaz dziesmas tā lai ir, nu, pieņemsim, ko tu apbraukā klubus un uztais, ja, bet lai cik tas interesanti nebūtu, tomēr
Nu, tās dziesmas nu negūst tādu popularitāti, kā es teiksim, aizbraucie. Nu, visiem vajag pīlādžoku. Pīlādžoku praktiski var klausīties visu vakaru, es viņu uz rīņķa varu dziedāt. Ja? Un visiem būs labi, nevajag nekādas tur hausas un kaut ko citu. Ja? Nu, ja nu pīlādžoku tāda hausa versija vai kaut kā tā. Ja? Nu, tur tas latiņš ir tāds pīlādžokai, ka nu, es pats uzlikšu, ar savām dziesmām nevaru viņu pārsteigt. Tūlīt pat pīlādžoku pierunāju. Pierunāju es teicu. Sapratīt. Man tāds liedos Man viss savādāk Man viss citādāk Es tik pīlā džogā rūpdienā Ar pīlā džogā rūpdienā sādā Gāde tu palikti Viena pati ziema sādā Klausies, mums nav vairāk laiks, tu vēl varētu pasveicināt, varbūt cilvēks Ziemassvētku nāk. Jā. To arī Ziemassvētkos ap citu piestrādā pa salavēci, cik es esmu sapratu. Jā. Tā kā ir arī kjopiskais salavēcis, jā. Ok, tad ar tevi droši vien var vienkārši Facebookā sazināties, kurš vēlās savus bērnus patīkam pārsteigt. Protams, jā. Kas ir interesantākie gadiem, kas bijuši kā salavecim tieši? Nu, kad es... Nu, praktiski es kā salavecis ņēmos, nu, šogad būs otrais gads tikai, ja? Jā, nu, pagaidu, kad tā mazliet šogad. Iesāku, ja? Nu, šogad tas jau tā nopietnāk ir, ja? Nu, jau viss gatavojas. No pagājušā gada, nu, arī, teiksim, varbūt tādā labā nozīmē man bija tas pārsteigums, cik ļoti tomēr to salavecīti mīl tie bērni, ja? Un ka vēl tas ir tas, ka viņi tic tam brīnumam, tam salavecim, ja? Kad, nu, piedodiet mūsu pasaulē, ja? Mūsdienu internetu vīdē un viss, kas mums ir televiz, nu, ticēt salavecim, ja? Bet nē, nu, ir, teiksim, pat tādi 6-gadīgi bērni un bija pa kaut 9-gadīgi, kuri, nu, it kā viņi varbūt tā kā saproti, ja? Nu, viņi tur... ka varbūt tomēr viņš nav, bet tā vai tā viņi vismaz izliekas. Klausies, ar 9-gadīgu bērnu tev atpazīst? Nu, zem, nu kā salavece viņam neatpazīst. Bet ko es gribēju pateikt, ka es arī šogad domāju likt reklāmu tādas lietas, ka es vienkārši varētu, kas varbūt vēl tuvāk man būtu kā pieaugušajiem salavecīts. Nu, tad tur jau bija, tur būtu, tur, nu, tā kā kiopčita un kiops, un tas būtu vienā tādā salavece. Tur būs striptīs, tur, nu, ja kādam vajag kaut ko tādu šovu, ja, tur uz Ziemassvētkiem tā, lai ir nikni, ja. Nu, tad lūdzu arī kjopu, tur mēs varam arī teidim, paņemt sniegbaltītas, tādas smukas līdz ar dibenēm un muri, jā, arī ar pliku dibenu, pēc gaumēm, visiem, skaidrs, jā, visiem dzimumiem. Skaidrs, vienmēr sako to, ka mēneša laikā būs ļoti daudz raksta zeltiņā presē par tavām jaunākajām izdarībām, gaidot Ziemassvētku. Jā, būs, protams. Būs, aptuveni. Kā bez manis? Nu, kā Latvija bez manis? Nu, tas nav iespējams. Liels tev paldies, ka tu atnāci. Liels paldies arī jums. Ja nu gadījumā jums ļoti patīk šī saruna rītā, jo tā, mēs tiks ielādāt mūsu mājaslapā, griežat pa rīņķi. Jā, protams, Visu laiku sakat, ka tas ir nikni un tas ir labi. Jē, Čau. Čau, Rūvē!